Tā kā vasarā cilvēki biežāk dodas ārā no saviem mājokļiem gan pie dabas, gan veicot dažādas fiziskas aktivitātes, ārsti iesaka parūpēties par to, lai arī mājas aptieciņi būtu gatavi siltajai gada sezonai. Neaizmirstam par plāksteriem, pārsienamo materiālu, kā arī brūču dezinficēšanas un kopšanas šķīdumiem. Apdegumi arī ir vasaras top lieta, tāpēc būtu labi, ja mājās ir arī kādas pantenolu saturošas putas, ar ko var apstrādāt šos te apdegumus. Vasarā, protams, var būt alerģijas, var būt kādi insektu kodumi, nodrētu antihistamīns, gan tablaša veidā, bērniem, piemēram, arī pilienu veidā, gan arī kāda pretalerģiskā smēra, kas satura šo te antihistamīnu. Tāpat būtu labi, ja aptieciņā būtu arī kāds pretsāpju un temperatūru mazinošs medikaments. Noderēs arī līdzekļi pret vēdera problēmām, ja nu gadījies ieēst bojātus produktus. Arī dodoties uz pludmali vai ilgstoši uzturoties tiešos saules staros, ir vērts īpaši padomāt par drošību. Uz pludmali jādodas ar cepuru galvā un sauļošanās krēma kabatā, līdz arī dzeramais ūdens. Censties tomēr nesauļoties tādā visbīstamākajā laikā, kas ir apmēram no 12 līdz 3 dienā. Ja tomēr gadās pārkrist saulē, tad dzert daudz šķidruma, ja ir galvas sāpes, var iedzert atkal kādu pretsāpju līdzekli. Ja tomēr pēc ilgas atkrišanās saulē ir ļoti slikti, stipras galvas sāpes, slikta duša, tad iesaku vērsties pēc medicīniskās palīdzības. Tas pats attiecas arī uz bērniem. Jā, gadījumā šķiet, ka galīgi nespējat orientēties tajā medikamentu klāstā un nesaprotat, kas bērniņam tajā brīdī ir visnepieciešamākais. Bērnu slimnīca joprojām sniedz arī attālināts pediatra konsultācijas, kuras var pieteikt attālināti pacientu portālā. Rīgas pašvaldības policija aicina vecākus ūdens tūmā nenovērst uzmanību no saviem bērniem, pat tad, ja pludmalē ir glābēji. Tāpat policisti aicina nelikt ūdeni un neatrasties tā tūmā reibuma stāvoklī. Statistika rādot, ka 60% noslīkšanas gadījumu konstatēts, ka bojāgājušais ir bijis apreibinošo vielu ietekmē. Neatkarīgi no tā, vai slīcis ir bērns vai pieaudzis cilvēks, pirmās palīdzības šīs vadlīnijas nosaka, ka vienmēr ir jāizsauc neatliekamā medicīniskā palīdzība, lai pārliecinātos par to, ka ūdens nav nokļuvis elpceļos, attiecīgi jāpārliecinās par to, ka ar cilvēku pēc slīkšanas viss ir tiešām kārtībā, jo mēdz gadīties arī veselības problēmas jau vairākas stundas pēc slīkšanas, un tās problēmas var beigties arī letāli. Eksperti arī atgādina, ka dodoties peldēties, ūdenī jāiet pakāpeniski, pieredinot savu ķermeni pie vēsās vides. Ulds Birziņš, Kārls Kempels, Mārtiņš Prieškalns, Latvijas televīzija.